Es domāju, ka bet mums katrā ziņā vēl ir jāiepazīstas ar 21. Gadsimta kultūras stūrakmeni numur 5. Kas tā tad ir alus? Runājot par 21. Gadsimta kultūras stūrakmeņiem, nedrīkst nepieminēt arī šo intelektuāli stimulējošo dzērienu, kas piemērots visiem gadalaikiem. Alus ir dzirkstošs, B vitamīnu un runāsim atklāti saprāta robežās arī alkohola saturošs, rauga izstrādājums ar plašu un bagātu vēsturi. Līdzīgi kā bankomātu gadījumā, arī alus izgatavošanas senākais precedents vēsturniekiem vēl nav zināms. Taču liecības par alus brūvniecību Eiropas un Skandinavijas teritorijās sniedzas līdz pat vidusmantiem. Iecienīts galvenokārt pateicoties barojošajām īpašībām infekcijas slinību epidēmiju laikā alus daudz vien pasaulē aizstājas arī dzeramo ūdeni. Man pašam vislabāk garšo tas, kurš ir sarkanās skārta bunčās ar mākslinieciski izpildītu uzrakstu prēmiju. Skatīt pielikumu numur 5001. Interesanti, ka profesors Milgensens, ar kuru kopā zinātnisko konferenču laikā esam patērējuši nemazums litru šīs apbrīnojamās substances, alu ir pētījis galvenokārt no lingvistikas viedokļa. Viņa apjomīgais referāts dilbitrīgā alus eifēmisko apzīmējumu fenomenoloģiju, skatīt pielikumu numur 5002, sniedz atļaušos apgalvot plašāko ieskatu dilbitrīgā alus eifēmisko apzīmējumu fenomenoloģiju, kādu savā zinātnieku karjerā esmu lasījis. Milgensens norāda, ka 21. Gadsimta 1. ceturtdaļā 2 litru alus iepakojumu mūsu platuma grādos mēdza dēvēt šā. Divcis, divārs, divricis, divnieks, dīvāns, divstāvīgais, dvuška, dvuļiks, dvuļa, dvuršļuks, bamslis, vēmslis, bambals, bambūzis, bamburīns, brālis, biferis, bifels, blokers, balons, bomba, raķeta, skāparības turms, Pāka, bacilis, bakšteins, bosiks, baterija, bocmanis, briljants, plēvi, bodiesnieks, pūslis, petene, cīnki, ciska, cisuks, cīngulis, cīvis, cistēni. Torpēda, kapsula, karlsons, ļumīgais, ampuls, šprica, vafela, bēnči, puļa, senīrs, sviede, raķešu, degviela, klaunais, miestiņš, karpa, kloņķis, kaprīze, kuilis, ķeska, būdīgais, rūgtais, skābais, saldais, lielais, mazais, garais, īsais, brūnais, bālais, tuvais, tālais, literārais, žānis, izskaptis, spirtnieks, brāķis, tesmenis, vagants, kātriņš, švāli, ļenkanais, smekavnieks, boja, kurpulis, dižgars, zīznis, kraušķis, lūkšķis, klāra, krāvējs, kodolsēni, termometrs, tauri, cucka, dūdzis, ornitolons, bifteļgāzējs, ļurkanais, mirkla, palcis, būcis, pauze, cilindrs, saksofons, pompa, truba, trombons, ursula, uzgugumsdzēšanais aparāts, pretanku, mīna, jupīteris, trompeta, matracis bez baterijām, bukucis, divi stāvi, septiņi paģīši, tumpuls un slapja dirs, papiņš, pagala, rotaļnieks, kumbuls, slapkavs, trešā šķava un noraidītais rokas spiediens, hercogs, kļupiteris, zeķu biksi, sātans, joga, piķheču, pumpans, bāsmas, berliozes, bēbis, brāķis, milzes, ērīgs, guņči, gumijas, likieris, skaidekums, bļušaks, kumeļpēda, lielais brāvs, treneris, radiators, mākons, bagaģis, kumams, granāta, kurbuls, nātanais, normaģi, būgītis, smirdīgais, spāzmas, tenglīkaus, plasmas, desa, jūrnieku limonāta, celtnieku šampanietis, dzelzceļnieku kabernese viņjona, dīzels, dzinējs, dzīvoklis, džibaks, desa, plēsējs, piedrētis, mamuli, liteņdzira, putra, ķonsis, bubens, ļuļups, šmūla, blice, bagātā kundze, kumbuls, burka, milčis, lai gan tas nav gluži precīzi, jo par milču sauk tikai tos pēdējos pārpalikumus, kas nostāvējušies kādā no augstāk minētajiem tilpumiem, un, protams, zemo plauku karalis bieži saīsināts kā ZPK. Šo nelielo daļu Milgensena atkopotās folkloras esmu uzskaitījis tādēļ, ka šodien mēs stāvam lielas traģēdijas priekšā. Mūsu valdība visu šo lingvistisko bagātību daudzveidīgi ar vieglu roku aizslaucījusi Rendstelē, izdodot dekrētu, saskaņā ar kuru fasēt alu brūnās 2 litru pet pudelēs ir aizliegts. Milgensena vārdiem izsakoties, tas ir lingvistisks genocīds un fakts, ka tas noticis muļķības, nevis ļaunprātības dēļ, nekādi neatceļ faktu, ka tas tomēr ir noticis. Un tas ir šausmīgi.
arī tad, kad nolādētā padomju zinātņu akadēmija man atraidīja tikai un vienīgi manas aristokrātiskās izcelsmes dēļ, tas neatcēla faktu, ka liek cilvēkam pieeju zinātnes pasaulē nav neviena spēkos un tiesībās, tāpat kā brīvā valstī, kāda mums te pašlaik esot, neviens nedrīkst liekt cilvēkam pieeju diviem litriem skaidri.